veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Skatītājiem ar jums tirgus ziņas. Šodien otrdienā esam Rīgas centrāltirgus sakņu paviljonā. Meklējam, kas tad te ir atkal jauns, kas ir mūsu rudens, tuvojoties kādu produktu vēstību par to, ka nāk rudens. Un, protams, ka viena no lietām, kas atskaitot sēnes, kuras mēs jau esam daudzreiz apskatījuši un kas jau sen ir un vēl joprojām vairojās gan mežos, gan tirgu. Tāpat arī beidzot viss kaut kur jau parādās ķirbji dažādu formu, dažādu krāsu un tas jau liecina, kad arī jāsāk šie lielie rudens draugi likt virtuvē. Bet šoreiz ne par ķirbjiem, šoreiz varbūt nedaudz parunāsim ar kādu konkrētu tirgotāju. Jo šodien arī man ir neliels uzdevums iegādāties centrāla tirgū pāris lietas, pāris vienkāršas lietas, kuras vēlāk redījumā labsēdienas labiem draugiem pagatavosim kopā ar manu draugu ebreju virtuves pavāru, kad pagatavosim tātad dažādas ebreju virtuves ēdienas. Bet nedaudz paskatīsimies arī, ko interesanti var dabūt šeit. Labdien! Tā. Šeit tātad viens no stendiem, kur šad un tad gadās man ieraudzīt kaut ko acis saistošu. Piemēram, dažādas vietējās ogu sulas un eļļas. Sakiet, tas visas ir... Jūs personīgi visas taisījis? Gan sulas, gan eļļas? Gan sulas, gan eļļas, tiešām taisnība. 100%. Spiežat eļļas pati mājās? Paši mājās. Mums speciāli ceks ir. Mājās nevis rūpnīcā. Nevis rūpnīcā mājā. Man bija kāda taisījām kapitālo remontu, tur bija kūtslopu. Kapitālo remontu, tur tagad ir sulu spieda, eļu spiedas ir un viss tādu. Jūs kāds vēlās nopirkt kaut ko, tikmēr ļaušu tirgoties, bet jums dilītes jānopērk. Tātad paskatīšos, tātad visu piedāvājumu, kas ir. No eļļām ir kaņepja eļļa, linsākļa eļļa un kaut kādas vēl eļļas ir vai tikai kaņepja linsākļa? Un linsēku. Linsēku bija plasmasā. To man šodien mēs neatradām un tikai palika stikls. Plasmasā ir 330 gram, viņš iet labāk 250 ir. Linsēku leļu vispār, kā jūs izvēlaties, kādas spiest, tas ir tā kā pēc tā kāds pieprasījums, jo vispār baigā modas tendence ir pēc. Nu, jau mēs 3 gadus viņus jau spiežam, un viņi mums jau ir pieradināti cilvēki. Nav. Jūs arī cilvēkiem mākat pastāstīt, kādas veselības ko mums dod linsēku leļu, kas tagad? Pilnīgi linsēku leļu ēdu no rīta biespiem, un es tā ēdu. Tā. Te nedaudz skatoties uz eļļām arī nejauši sanāca iebraukt ar galvu Cidonijās un tā smarža man uzreiz uzrunāja, bet arī šeit ir liels piedāvājums dažādu sauso graudaugu, sauso pākšaugu, pupas un ziņi diezgan lielā izvēlē, kas arī ļauj ikdienas sēdienas padarīt interesantākus, iegādojoties nevis vienu veidu kaut kādas pupiņas, bet dažādas veidas un ēdienas no tā uzreiz izskatās un garšo daudz interesantāk. Man šoreiz arī vajadzēs pāris lietas pašam nopirkt priekš gatavošanas. Nedaudz parunājam par sulām, par eļļām, bet man vajadzēs pāris vienkāršas lietas, kas ikdienā man tirgū jānopērk. Zaļumiņus, kādus čilī. Tā. Tā cik pētersiļījums? 30. Tā 30. Dodēt man vienu. Jā, nu, man arī būtu jau viens. Labi, atklāt. 30. Jūs arī šeit bieži nākat vai tikai ieraudzījāt zaļumiņus? Es strādāju vispār Jelgavniece un strādāju Jelgavā. Es vienkārši braucu uz Rīgu un meklēju darbu. Aha. Jo Jelgavā vairs nav ko darīt. Beidzās Jelgavā ko Vies darīt? Vies nomirēs vienu, pat man vajag lielāku augu un es braucu uz šajien. Nu. Un es meklēju darbu. Žēl dzirdēt, bet vēlu veiksmi darba man meklējumos. Man vēl nav par 40 dienas, 30 tikai 9. nomirēs. Tas ir 40. Jā. Un vēl kādu arī... Šie tie mazie čilī?
Es nesen biju ciemos pie cilvēki šeit un man pateica, ka tie ir šausmīgi maigi tieši, vai viņi ir asie. Gribat paņemt uzkost? Es varu paņemt uzkost. Var tagad, ja? Jā. Es nožāloju skatītāju, kas to tikko izdarīja, jo vienreiz man šeit iedeva šādas čilīkas tiešām bija maigi. Šis galīgi nav tas gavariens. Laikam man jātic tomēr tirgotājiem ir. Es domāju, es nekad nemaloju cenšos. Es tirgotāju, tāpēc jūs jāklūt. Ļoti garšīgas pamatnes. Jā, tas būs man tā kā līdzi labi. Skatītāju tās asās notas. Man likās, ka es esmu drosmīgs cilvēks, bet jā, tomēr tirgu... Tirgu tomēr ir jāuzticās tirgotājiem, viņi zina labāk. Paldies par čilī, paldies par eļām, ka pastāstījāt, kādreiz atnāksim. Skatītāji, es šoreiz ar savu aso mutu no jums atvedos no centrāla tirgus. Nākam, ja gribam izbaudīt asas sajūtas. Tā kā šoreiz no tirgus ziņām viss un tiekamies jau raidījumā labsēdienas labiem draugiem.